Grieta dzīvo Jelgavā, taču pati atzīst mazais pabalsts ir iemesls, kāpēc viņa ar vīru deklarējušies Rīgā. Mēs paši dzīvojam Jelgavā, bet es esmu, var godīgi pateikt, deklarējusies Rīgā, tāpēc vien, lai būtu šis te lielāks pabalsts, jo iepriekš mēs šogad vēl dzīvojam Rīgā. Bērnu pabalsts ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam deklarēti Rīgā. Otra lieta ir bērndārza rindi. Līdzīgi domā arī daži citi Jelgavā dzīvojošie vecāki. Baigi jau tas adekvāti nav, protams, jo tomēr izdevumi ļoti lieli, jo tā pati ēšana aizbrauc uz veikali, tad vienā reizē jau iztērē ap 70 eiro. Jelgavas novada pašvaldība uzskata, ka pabalsts ir atbilstošs, jo šajā vietvarā vairāk maksā par nākamajiem bērniem. Mums ir par katru pieaugušu un būtībā virs 4 bērniem, mums jau ir 430 plus 100, tā kā mums ir vairāk kā 500 eiro par bērnu, tajā gadījumā, ja bērni ir vairāk nekā viens. Kā norāda Lasmanis, lai maksātu vairāk, būtu jābūt vecāku un dažādu organizāciju iniciatīvai šo pārskatīt. Taču tādas nav. Tāpēc nākamā gada budžetā nekādas papildus finanses nav plānotas. Tikmēr Ogres novada pašvaldību no komentāriem praktiski atsakās, bet rakstiski skaidro, ka viņi novada iedzīvotājiem pabalsti nav svarīgākais jautājums. Turklāt iedzīvotāji nav pauduši par to pretenzijas. Vecāka organizācija Māmām un tētiem.lv uzskata, ka 100 eiro pabalsts ir mulsinoši mazs. Tomēr vienreizējo pabalstu apmērs noteikti nav iemesls, kādēļ ģimenes izvēlas radīt pēcnācējus. Tomēr arī šīs apstākļas var būtiski ietekmēt dzīves vietas izvēli jaunajām ģimenēm. Ja ir nolemts mainīt dzīves vietu un ir izvēles priekšā starp divām vai vairākām pašvaldībām, tad jā, vecāki vērtē, kā tad ģimene tur tiek atbalstīta. Normatīvie akti paredz, ka pašvaldības pašas nosaka vienreizējo pabalstu apmērus. 100 eiro bērnu piedzimšanas pabalstu šobrīd piešķir divas vietveres – Jelgavas un Ogres novadi. Citās pašvaldībās vidē ir 200 līdz 300 eiro par bērnu, bet atšķiras nosacījumi, kur ir prasības par deklarēšanos vecākiem. Tāpat ir dažāds redzējums par 2. Un 3. Bērnu pabalstiem. Everita Muciniec, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.